Tā ir, kolēģi, tāda kaut kāda īpaša vienotības spēja, un es nezinu, ko jūs ēdat pārtraukumos un ko jūs dzerat, ka jūs it visā saredzat Kremļa ietekmi, Putinu aģenti, oligārhu aizstāvi, nekas labāks nav izdomāts, ja? Un tas ir vienīgais jūsu arguments arī uz tik vienkāršu un elementāru lietu kā nepatiesu ziņu sniegšanu. Un tas ir viss, par ko šeit ir. Ja? Par to, ka Bražas kundze nākot pēc balsīm, tad, kad viņi vēlējās kļūt par ārlietu ministru, savā CV aizmirsa, vai ne? Kā var aizmirst? Norādīt to, ka viņa ir bijusi algots darbinieks vienā ļoti interesantā iestādē. Varat iepazīties ar visu šo tai. Es varu apbrīnot vienkārši to jūsu spēju, kā jūs metaties visi aizstāvēt, ja? Nosaukt, tas ir labi, jā, bet kā jūs to darat? Jūs darat to. Braža pati taču varēja nākt. Braža varēja nākt gan uz komisijas stāstīt. Braža varēja šodien šeit atnākt, bet nē, tāpēc ir vienotības komisijas vadītāji, kur komisijas sēdē Braža aizstāv, kā komunistiskā partijā kādreiz tā, biedrs par biedru, jā. Un nav viņa bijusi ne komjoniet nekas, un viņa aizstāv Panorāma vakarā to raidi, ja, visas labākās tradīcijās, Braža visu kārtībā. Kur viņi ir šodien? Nāciet un pastāstiet, kā var aizmirst? Kāpēc ir jāiet uz arhīvu, lai paskatītos, ko es tajos 90. gados darīju? Pastāstiet man, kādas uzņēmēja darbības formas bija 90. gadu sākumā, par kurām mums tur mēģināja stāstīt parlamentārais sekretārs. Kas tās bija par tādām formām un kas bija tie daudzie klienti, kuriem Braža sniedz juridiskos pakalpojumus. Nenormāli gribētos redzēt. Patiesībā šis ir tikai un vienīgi par nepatiesu informācijas sniegšanu, par kuru mums ir jau krimināli sodīti deputāti. Ja? Un vēl būs acīm redzot. Bet redziet, Braža ir īpaša. Kaut kā ir sanācis, vai ne? Viņa drīkst. Es uzskatu, ka tas nav godīgi. Ne pret vēlētājiem un ne pret deputātiem, kas atdeva balsis par Braži. Un tā ir informācijas slēpšana, kur jūs šobrīd mēģināt kaut kādā veidā šo nesmukumu paslaucīt zem tepiķa. Nesanāks, un es aicināšu atbalstīt šo pieprasījumu.